Ir ļoti ātri, īpaši pie bremzēšanās, nu baigais spiediens ir. Pakas man puncīt. Piedzīvojums Sočos turpinās. Viņš viņa tāda bailīga ir, zin kā, jo tomēr liels dzīvnieks. Ķivere, pikses, āķi, jeb karabīnas. Nu, faktiski esmu gatavs tagad kāpt šūpolēs 2328 metru augstumā. Nu, un papalīvināties līdz kraujas. Labu apetītu! Gatavs cīņai! Šodien mani sagaida ekskluzīvākā pirts visā Soču apkaimē. Lētas augstas lupirts! Vienīgais, ko es varēju, tas ir kliek pilnā riklē. Kilometru stundā tādas virāžas. К сожалению, день рождения только раз в году. Es atrodos diezgan augsts. 200 metri tieši, 207, 208, 210, apmēram tā, virs upes Mzimtā. Come to Sky Park, come to Sochi. Nu, mēs ejam tālāk.